Četrkārtējs pasaules čempions, pieckārtējs vicečempions, divkārt bronzas medaļnieks motokrosā ar blakusvāģiem, vairāk nekā 20 sezonas motokrosa elitē. Kaspars Stupelis taisnā ceļā no nāciju motokrosa blakusvāģiem Čehijā Prāgas pievārts. Čau. Sveiks, Kaspar, tiešām ne minūte negulējis. Nu, 10 varbūt. Daudz. Jā, gan daudz. Ļoti svaigs. Vai tā emocija asariņa jau ir nobirdināta? Vai ir tā apziņa, ka punkts ir pielikts? Apziņa ir, ka punkts ir pielikts. Vairāk tā apziņa pienāca Vācijā pēdējā pasaules čempionāta posmā. Bet vakardien otrais noslēdzošais brauciens mums ar Gertu tiešām padevās, kas, manuprāt, mums nebija bijis mūsu kopsadarbībā un reāli izbaudīju no sākuma līdz beigām. Tā ka... No skolnieka līdz skolotājiem, par to noteikti būs arī šī intervija. Es domāju, 20 gadu laikā tāds ir bijis tavs attīstības ceļš. Tulīt intervija ar Kasparu Stupeli. Reizēm prātam neaptverami ir paša paveiktais un nepiekāpība. Tā, sezonā, kad tika izcīnīts 4. Pasaules čempiona tituls, teica Kaspars Stupelis. Pasaules čempionātā viņš sāka braukt 2001. Gadā. Pirmo pasaules čempiona titulu izcīnīja 2003. Bet pēdējo 4. 2019. Gadā. 16 gadi starp pirmo un pēdējo titulu ir apliecinājums fenomenālai mērtiecībai un pašdisciplīnai. Braucis kopā ar daudziem pilotiem, bet lielākos panākumus guvis kopā ar Danielu Vilemsenu, Kristeru Serģi un Etjēnu Baksu. Kaspars Stupelis beidz karjeru ar 16. Dalības reizi nāciju motokrosā un 15. Reizi izcīnītu vietu uz piedestāla. Kaspars šajā reizē Igaunijas formā plānoti, nevarēja pievilkt savu sezonas pilotu? Jā, protams. Ja es esmu iesācis sezonu, tas vienmēr ir bijis tā, ka es turu savu vārdu. Man liekas, vīrs un vārds tā ir viena no tādām veča pamatlietām, un tā arī bija. Bet, ja es tā aizdomājos, cik es stundas un laika esmu veltījis solo Latvijas izlases virzienā un blakusvāģu virzienā, tad Igauņiem tika, var teikt, nu, cik tur divas braukšanas stundas, teiksim tā. Tā mēs tagad runājam par tavu šo vasariņu, kā tu gatavojies nāciju motokrosam. Gan solo klasē palīdzot trenēties. Trenēties un skrūvēt un braucot līdz uz sacensībām. Jā, mēs nu, diezgan satuvinājāmies vēl vairāk šovasar ar Kārli Sabuli, un viņam bija misija pārstāvēt Latviju Amerikā šajās aizgājušajās brīvdienās, un jā, kaut kā uzlocīja piedurknes, un ļoti, ļoti patika, un daudz palīdzēja Kārlim. Jā, nu mūsu vīri izcīnīja 11. Vietu solo močiem un Latvijas izlasē izcīnīja savukārt 5. Vietu blakusvāģiem. Vai arī varbūt pat 4. Tur par Beļģiju diskvalifikāciju. Jā, galam, tur tas jautājums, man liekas, mums vēl nav īsti skaidrs. 3. Vieta Igaunijai, tev Igaunijas kreklā, tas tev kaut ko nozīmē? Jā, protams, Igauņiem tā bija liela diena. Nu, mēs braucām ar tādu, ar tādu domu, mēs braucām, lai aizķertos aiz trīnieku, bet ejot pēdējā braucienā, tur punkti bija ļoti tuvi ar latviešiem, ar Angļiem, ar Beļģiem un mums vai viņiem, Igauņiem, nezinu, kā pareizāk teikt, bet kā jau es visiem teicu, nu, tur nav jāspēlē kaut kādas spēles, kurš ir stiprāks, tam jāuzvar, un šoreiz maķinīt galvasties pārāk bija Igauņi. Mm-hmm. Tajā visā tavā praktiskajā darbībā mēs redzējām fotogrāfijā, kur tu esi pie latviešu busa un teltī, tu saki uzrunu komandai, tad pie starta vai, nu, es nezinu, vai treniņā ar Danielu Lielbārdu, mūsu jauno pilotu, ja? Kā to galvu sadalīt? Nu, pašam arī jābrauc galvu. Nu, nebija viegli, jā. Es arī, ja es atceros Alojas Latvijas čempionāta gonku, ka es aizbraucu Gertu startēt un saprotu, ka Kārlim nav kas skrūvēt un paralēlis ar braucieniem. Viņam rāda tāfeli un mēģina viņam sakārtot moci, tad te bija līdzīgi visu savu
Brīvo laiku es veltīju Latvijas izlasei, gāju, kārtoju, stāstīju džekiem, saucu kopā un maksimāli palīdzēju. Un es uzskatu, es ļoti, ļoti lepns, ko mēs panācām īsā laika posmā. Super pateicīgs Latvijas federācijai un īpaši Egijai, kad viņi pieslēdzās, jo tas mums bija liels atbalsta plecs, jo droši vien, ka vienam man tik ražina nesanākt, un visa komanda sanāca kopā un tiešām gājām uz mērķi. Un varēja būt vēl labāk, bet es domāju, ka ļoti zolīts rezultāts. Tā kā pilnīgi nepārspīlējot, mēs varam teikt, ka šobrīd studijā ir Latvijas izlases menedžeris, kurš organizēja visu šo procesu, arī vienlaikus treneris, bet kā sportists šajā gadījumā no, Igaunijas kreklā, bet nu, lai saprastu to tavu noslodzi. Es oficiāli nebiju menedžers, Roberts bija menedžers, bet es tiešām daudz darīju, un mēs tādi trīs vadošie cilvēki tajā visā bijām. Mums bija kopējs čats, kur mēs kontaktējāmies, mainījāmies ar domām un jā, īstenojām. Nu ko, es domāju, tagad mums drosiņi tā filma ir jāpatina apakaļ. Šī ir tā reize, kad mēs varam to atļauties. Lūdzu video. Daniela Vilemsen Kubā pirmās lielās ugunskristības gaida Kaspara Stupeli, kurš pēc pagājušās sezonas ar diezgan lielu troksni pameta savu darba audzinātāju Modri Štēli. Jā, nu... Sākās. Jā, nu tāds ir bijis tas laiks, un arī es domāju, ka man vēl ilgi būs tas viss, jo kad tu esi tajos 20 gados, un tu esi tajā skrējienā, tu esi no sezonas uz sezonas, un tagad tas... Tā grāmata ir tā aizvērta cieta, tad tu viņu arī kādreiz noslaukot putekļus, paņemt no plaukta un pašķirstīt, un tās atmiņas ir daudzas, un tiešām ir ko atcerēties. Kurš tu uzskati par saviem dzīves un motokrosa lielākiem skolotājiem? Un tu var arī sadalīt. Šī ir tā reize, kad droši ne tikai varbūt motokrosa cilvēki tev būtu jāizceļ. Noteikti Daniels Vilemsens, noteikti Modri Štelle un viņa tēvs, tie ir pirmie, arī mans tētis, protams, kur tas ir pats sākums, tad ir Štelle, tad ir Daniels Vilemsens, kur vispār izauga mans ātrums un mana meistarība tādā pasaules līmenī. No Krista ir ļoti, ļoti daudz profesionālismu, es iemācījos, cik var būt šis sporta veids profesionāls un... Nu, tālāk jau es to pieredzi, teiksim, mēģināju vienkārši teiksim, spodrināt un kļūt labāks. Tu vari paskatīties te ekrānā, man arī par plecu, nu, tās pirmās sezonas Vilemsena klubā kādas tās bija. Nu, tur no ķermeņa valodas vispār diezgan grūti no malas, man liek, cilvēkam saprast, kurā brīdī jūs esat izslēgušies un kurā brīdī vēl ir OK. Bet... Jā, nu, tur bija varbūt tās vairāk tāds morālais pārdzīvojums, nevis pārdzīvojums, bet spiediens no viņa, kā mēs zinām, viņš ir tāda tipa braucējs un viņš uzliek citreiz spiedienu no tā virziena, bet jā, pirmā sezona, es viennozīmīgi varu teikt, es vēl vakardien braucot mājās, šonakt naktī čaļiem teicu, saku, tur bija tā, kad līdz, man liekas, ceturtdienas vakaram piekdien beidza muskuļu sāpēt apmēram tā, un bija kaut kādas tūznes sadzījušas, un tu atkal nobrauc nedēļas nogali, un tu atkal esi uz nedēļu pilnīgi teiksim, samocīts un atkal tev jāatjaunojās ir. Nu, tad nebija tās zināšanas, nebija tās iespējas, nebija tādi fizioterapeiti, ledus vanas vai vēl kaut kas, vai paklājiņi, vai kompresijas zābaka un tādā garā. Nu, tā kaut kā gāja tādu skarbu skolu. Kas ir tavs padomis? Mums šodien tāds raidījums vispār ir par to ilgumūžību. Tur Federers, maratons, viss šie vīri, kas, nu, faktiski tavā vecumā un pat vecāki vēl turpinājuši ir savus karjeras. Nu, labi, vienmēr pienāk tas brīdis, kad tas punkts ir jāliek, bet tas ilgumūžības noslēpums. Nu, man liekas, ka tā ir gaužām vienkārši mīlestība pret sportu, mīlestība pret to, ko tu dari. Es mentās reizes esmu teicis Es teiksim, ja es paskatos atpakaļ to savu karjeru, es sev tiešām nevaru pārmest. Citi cilvēki varbūt tās daudzreiz saka, ka jā, tajā karjeras laikā tu varētu kaut ko paralēli darīt vai kaut ko, bet es esmu ieguldījis sevi visu. Tajā visā es esmu gājis to ceļu,
ja kāds atbalstītājs saka, nu, grib atbalstīt otru nu, sportistu, tad viņš arī grib, lai viņš ir pa visiem 100% iekšā. Un tad kāda ir tā pareizā recepta, es nezinu, bet es esmu izdarījis to maksimumu. Un... Brīžiem, lasot intervijas vai runājot ar tevi, ir tā pēcgarša palikusi, ka liekas, ka tu esi vairāk tajā procesā iekšā, varbūt pat nekā tavi piloti, ar kuriem tu esi startējis. Tu pat, es teicu, kad Baks sāka mani klausīt, tad mēs sākām labāk braukt. Tagad, protams, tavā statusā tas ir saprotams, ka arī šo sezonu tu teici, kad Gerts sāka mani igaunis klausīt, tad mums sāka izdoties. Kā tiem pilotiem to vispār ir pieņemt? Tas ir pieņemts jūsu vidē, ka kantētājs sāk mācīt? Nu, ir tā, ka parasti, ot, es teiksim, sākot ar Baksu braukt, vai sākot ar Gertu braukt, vai Pulingsu braukt, nu, priekš viņiem es esmu kaut kādā brīdī autoritāte. Un tad, protams, viņi izaug kaut kādā ziņā. Un tad viņiem, protams, tik ļoti nepatīk, kad viņus pamāca. Bet es uzskatu ar visiem braucējiem, ko es esmu braucis, nu, man tomēr ir tie 4 gadi ar Kristeru, 2 ar Vilemsenu, un tagad jau arī ar Baksu 6, ja nemaldos, gadi. Nu, viņi ir pasaulē ātrākie braucēji bijuši, un no viņiem es daudz esmu. Es iemācījies, es zinu, kā ir jābrauc, lai braukt pa priekšu, un tas ir tas, ko es kādreiz kādam tad arī mēģinu izstāstīt. Latvijas blakusvaidu nākotne. Mums tagad ir atkal vēl viens pumpuriņš, vai nu jau pa ziediņiem laikam var saukt jau brāļus lielbārdus. Jauni puiši, cik gadu? Tagad 16 gadu viņiem. 16 gadu, tajā trakajā sporta veidā, kur, man liekas, agrāk pat nu, neļāva nemaz braukt tādā vecumā, vai ne? Ko tu tur saskati un kā aizvest, lai tas ziets uzplaukst? Nu, protams, tagad ir tāds pārējais posms. Puiši ir tiešām ļoti labā ātrumā, ir sāk palikt nobrieduši, un tehnika ir pieaugušo tehnika, tā nav aiz bērnu tehnika. Un, nu, cik es esmu no visiem pasaules tādiem vadošajiem braucējiem un kantētājiem runājuši, viņi daudzreiz jau ir parādījušies Vācijas čempionātā un arī vienā pasaules čempionātā pirmspēdējā posmā, kur viņiem, diemžēl, bija kritiens un trauma, bet ātrums ir. Es uzskatu, ka ir vajadzīga tikai tā pieredze, un tāpēc arī ļoti mēģināju, kaut arī Bruno kantētājs bija satraumējies, mēģināju salikt ar savu draugu Kosi kopā, lai viņi aizbrauc uz šo... Lietuviešu kantētāju. Jā, lietuviešu kantētāju, lai viņi aizbrauc uz šo Čehiju un gūst to pieredzi. Tā pieredze ir viena no svarīgākajām lietām. Pieredze nevar vienkārši tā paņemt, noskatīties televizorā vai vēl kaut kur. Tas ir jāizdzīvo, tas ir jāizbrauc. Un es domāju, ka ļoti spoži nākot mums un varbūt arī... Tas ir arī viens no iemesliem, kad man liekas, ka tas tilts ir uzbūvēts līdz galam daudz maz, un es varu paiet malā. Nu, redzot to, protams, raibo publiku, cik internacionālas ir pasaules čempionātā ekipāžas, kā arī nāciju kausā, mums draudz lietuvietas, francūzes. Nu, laikam jau tā ir tā mūsdienu pasaules realitāte, un ir tas, ka tas nu, tāds pa īstam pelnošs sporta veids nebūs. Uz trakajiem tas balstīsies, un pie tā droši vien mums jāpaliek, un jums droši vien ar to ir jāņem arī ikdienā uz tiem lielajiem mērķiem ejot. Kur mēs tevi varēsim tagad redzēt? Grūti pateikt. Man ir šādas tādas ieceras ar to, ko es esmu nodarbojies pēdējošos mēnešus. Palīdzot Kārlim, man ir kaut kādas ieceras, ko es gribētu nākotnē darīt, vai man tas īstenosies uz nākamo. Kā treneris? Kā fiziskā sagatavotība? To drīz zināsim. Jā, okay. To drīz zināsim. Un, ja man izdosies, ja nē, tad būs jāpārgrupē. Tagad es esmu nolicis vienu mērķi, es iešu uz viņu, ja man neiznāks, tad man būs jāpārdomā savus nākamais rīcības plāns. Zin kā ir daudz sportistu, par kuriem tavā statusā, tavā vecumā, es atvainojos sēžot, man liekas, ka viņš liek punktu, liekas, ko viņš darīs. Par tevi vispār, man liekas, nav nekāda šauba, jo tu esi tāds cilvēks orķestrs bijis pēdējos gados, ka es domāju, ka tu nepazudīsi. Nu, man tā liekas, jā, tagad ir tā, ka es esmu atradis kaut kādu dzirkseli, tiešām jaunu dzinuli, un es domāju, ka es gribu tur pierādīt un būt arī viens no labākiem tajā nišā. Paldies, Kaspar, par šiem gadiem, un paldies vienmēr par atsaucību, esot klāt pie pirmās iespējas arī uz intervijām sporta studijā, tā kā šodien taisnā ceļā faktiski no Čehijas uz sporta studiju Cepurnos. Vēlreiz tev milzīgs paldies. Paldies.